Re, viss ēters ir te! Nu, Karina, ir tāds teiciens, nekad nav par vēlu mācīties, vai ne? Jā, tieši tā. Un es domāju, ko tik nevarētu izdarīt ar tādu moto, lai nepaliek garlaicīgi dzīvot. Un kāds tam arī ir šoreiz pieķēries, un ne tikai, lai nepaliek garlaicīgi dzīvot, bet arī, lai tieši senioriem būtu krāsaināka dzīve. Un šis ir iemesls, kāpēc Dagnija Staķa kopā ar Mārtiņu Valteru ir pievēršušies projektam Vecums nav šķērslis, kas sevi ietver bezmaksas apmācības esošajiem un topošajiem pensionāriem. Jā, tēmas ir visdažādākās, sākot ar to, kā iestājoties pensijas gadiem sabalansēt budžetu un apgūt digitālās tehnoloģijas un beidzot ar fiziskās un garīgās veselības uzlabošanu mājas apstākļos. Turpina mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Lai gan strādājošie bieži vien gaida, ka tad beidzot iestāsies pensijas gadu un vienreiz dzīvē varēs atpūsties, nereti pensionēšanās ir kā neliels šoka moments. Ko man tagad darīt? Ir pārāk daudz brīvā laika un nav ne jausmas, kā to aizpildīt. Šeit talkā var nākt Rīgas Stradiņu universitātes kopā ar vietējiem un starptautiskiem sadarbības partneriem izveidotais projekts Vecums nav šķērslis, kas sevi ietver dažādas apmācības. Mūsu tā zināmā mērā šie pensiju vecuma gadi tā baida, ko mēs darīsim, kā būs, ko darīsim. Tā manuprāt, šis ir ideāls variants, lai pensionāriem būtu, kā saka, krāsaināka dzīve. Mums ir ļoti skaists rudens, bet nāks diezgan barga ziema. Tumša, slāpja un tā tālāk. Ja? Tā tad vismaz ir kaut kāda nodarbošanās, kā nodarbināt savus smadzenes, lai nepalikt vienkārši garlaicīgi dzīvot. Projekta laikā bez maksas ar visdažādākajām zināšanām un prasmēm tiek bagātināti pirmspensijas un pensijas vecuma cilvēki, kur pēc tam iegūtās prasmes var nodot citiem senioriem. Šis ir jau otrais šāda veida projekts, kas tiek īstenots Latvijā un tā laikā izstrādāt mācību materiālu par 10 dažādām tēmām. Piemēram, dzimtas koka veidošana. Ja, tas, manuprāt, ir ļoti interesanti. Ja. Tad kā pārvarēt, kā saglabāt psihisko veselību, teiksim, ja. Izglītību mūža garumā. Šeit ir arī zināšanas par, piemēram, par veselības aprūpi, kas ir pieejams šajā brīdī, kā cilvēka, ko viņi var saņemt, kā saka, no valsts un no pašvaldības. Papildus tam pieejamas lekcijas par to, kā organizēt ekskursijas, kā sabalansēt savu budžetu, kā veidot savu uzņēmumu vai nevalstisko organizāciju, kā apgūt digitālās tehnoloģijas, kā trenēt atmiņu un citas. Viena no visiem tik ļoti nepieciešamajām tēmām saistīta ar savas fiziskās veselības uzlabošanu mājas apstākļos. Ļoti interesanti video materiāli ar ļoti vienkāršiem vingrinājumiem, kurus mēs varam izpildīt mājās. Ik viens seniors var pieteikties apgūt prasmes vairākās tēmās. Katras tēmas apgūšana aizņem 4 līdz 5 dienas. Mīnus šajā brīdī ir tāds, ka šīs mācības nevar notikt klātienē. Mēs visi ļoti labi zinām, kas pie tā ir vainīgs, tā ir epidemioloģiskā situācija. Taču tieši saistes plus ir tas, ka šeit var piedalīties neierobežots skaits interesentu. Tā kā vienmēr, kā saka, nav ļaunuma bez labuma. Pieteikšanās nodarbībām ir pavisam vienkārša. Jāieraksta meklētājā, tātad pārlūk programmā vecums nav šķērslis .lv, nu, protams, bez garumzīmēm, mikstinājuma zīmēm, jānospiež enter un parādās pirmā lapa. Pirmajā lapā, galvenajā izvēlnē, pati labā maliņā ir mācību materiāli. Uzklikšķiniet uz mācību materiāliem un viņš atvērsies pirmā projekta mācību materiāli, otrā projekta mācību materiāli. Paskatieties otrajam projektam sarakstu tēmu, paskatieties, kuras tēmas jūs interesē, paskatieties tātad, kuras aprakstu, kas tur iekšā lācītim vēderiņā ir, un, ja patīk, tad piereģistrēties. Organizātori cer, ka projekta beigās redzēsim zinošākus, aktīvākus, kā arī psiholoģiski un fiziski veselākus Latvijas seniorus. Ulds Birziņš, Uvas Burjāns, Latvijas televīzija.